Re! Viss ēters ir te! Un Baltkrievijas krēslos pie Austrumu partnerības samita galda šodien Briselē tukšs. Bet uz tikšanos ar 27 Eiropas Savienības dalību valstu līderiem ieradušies arī Ukrainas, Moldovas, Gruzijas, Armēnijas un Azerbaidžānas vadītāji. Šajā mirklī arī panorāmai pievienojas tiešraidē mūsu kolēģi Ilze Nagle no Briseles. Jā, sveiki, Ilze. Austrumu partnerības samits šoreiz ir visai simbolisks, kas ir tā uzmanības centrā. Sveiki, kolēģi, sveicināli skatītājiem. Jā, taisnība, kā jūs minējāt, tad Baltkrievijas krāsas pie galda bija, bet tas palika tukšs, jo Baltkrievija ir apturējusi savu dalību Austrumu partnerībā. Un līderis, kuram šobrīd ir pievērsta vislielākā uzmanība, protams, ir Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis. Viņam pirms samita bija arī tikšanās ar Francijas prezidentu un jauno Vācijas kancleru. Tas ir tā dēvētais Normandijas trīnieka formāts. Un, protams, ka sarunas bija par situācijas noregulējumu Austrumu Ukrainā un par to, ka Krievijas aizvien agresīvāko politiku, kas pat pēc rietumu izteiktajiem brīdinājumiem un sankciju draudiem vismaz pagaidām vēl nav mainījusies. Nu, tagad savas brīdinājums būs jāsūt arī Eiropas Savienības līderiem kopā. Un lūdzu video. Tas signāls ir bijis no dalību valstīm, tas signāls ir bijis no NATO kā drošības alianses, bet šī pirmā reize, kas sanāk kopā visa Eiropas Savienības dalību valstu vadītāji, un tad mums ir tagad tas pienākums šo te skaudro signālu dot, tātad šodien, rītdien viņš arī ir gaidāms. Un šim te signālam ir jābūt nepārprotamam arī no šīs te mājas. Uzbrukums Ukrainai nozīmēs ļoti sāpīgas ekonomiskās sankcijas Krievijai. Un ja par to dalību valstu vidū ir vienotība, tad par to, kā veidot attiecības ar Krieviju, ja tā neuzbruk Ukrainai. Te gan ir atšķirīgi viedokļi. Piemēram, attiecības starp Kijevu un jauno Vācijas valdību līdz šim bijušas saspīlētas, jo Ukraina pārmet, ka Berlīne bloķējot ieroču piegādes caur NATO. Un Vācija arī runā par dialogu nepieciešamību ar Krieviju, un tas, protams, Ukraina ir satraucis. Bet te, protams, ir ieradušies arī citi partnerības valstu līderi no Gruzijas, Azerbaidžānas, Armēnijas, Moldovas, un ir ļoti daudz arī tikšanos ārpus šī te oficiālā samita, kam varbūt vairāk ir tāda tīri simboliska nozīme. Un it īpaši šajos te ģeopolitiski sarežģītajos apstākļos mūsu Austrumu partneriem tas ir svarīgi. Jo ir svarīgi parādīt Eiropas atbalstu šo valstu centieniem kļūt demokrātiskākām un doties Eiropas virzienā, kā to jau skaidri definējis Ukraina, Gruzija un Moldova. Tiesa gan, Eiropas Savienības paplašināšanās tuvākajā laikā to neviens pagaidām šeit neplāno, jo arī pašā Eiropas Savienības iekšienē ir dalību valstis, kas varbūt nav īsti sajūsmā par to, ka Eiropas Savienība varētu paplašināties. Kolēģi?